Tātad šodien mums ir ceturtdiena. Šodien arī laidīsim gaisā šo mūsu sarunu ar FK Kurši FSS komandas galveno treneru Mārtiņu Krūmu. Un priekšā mūs sagaida iespējams sezonas pašas svarīgākās cīņas. Tas būs Latvijas čempionāta pusfināls pret Valkas komandu. Varbūt pašā iesākumā, Mārtiņ, kā pats jūties šajā laikā, kad ārā pamazām ierodas pavasaris un mūsu komanda gatavojās svarīgākajām cīņām? Vai sanāk pabaudīt to, kas ir aiz loga, vai tikai visas domas par florbolu? Nē. Pabaudīt noteikti vajag un sanāk, un, jo ja tu esi 100% florbolā, man liekas, kaut kur tu padedzi un sagursti, un līdz ar to tas noteikti ir jebkuram ieteicams atrast laiku sev, ģimenei, un līdz ar to tas florbols ir daudz kvalitīvāks, gan vadīšana, gan izbaudīšana. Tā kā, jā, pavasarī mazliet jūtam arī tajās dienās, kad sniega, jā, bet noteikti laiks atrodās sev. Ļoti labi. Tātad esam aizvadījuši, jāsaka, pietiekami veiksmīgi arī ceturtdaļu fināla sēriju, kurā 3 spēlēs ne bez piepūles tikām galā ar Ogres komandu. Varbūt tavs pirmais tāds kopējais raksturojums par to, kāda bija šī sērija un cik viegli vai grūti tomēr nāca šīs 3 uzvaras? Es teiktu, ka sērija bija pietiekami grūta, lai gan arī tika izcīnīta uzvara sērijā ar 3-0. Noteikti pirmā, varbūt, spēle bija tā, kas mazliet izsit, varbūt pat arī no līdzsvaru komandu, jā, kad tā spēle tika aizvadīta tik pārliecinoši. Es teiktu, ka mēs labi nospēlējām, mēs izpildījām praktiski visus uzdevumus, kas tika doti, spēlējām pietiekami kvalitīvi, ātri, arī ar ļoti labu momentu realizāciju. Un es teiktu arī, vienmēr tās komandas, kas aizvada pirmo spēli šeit manēžā, nu, viņiem ir tā adaptācijas laiks, jo manēža tomēr ir mazliet citādāk kā citi laukumi, un tas plašums mazliet lielāks un citādāks. Līdz ar to es teiktu, ka Ogrei arī vajadzēja kaut kādu adaptāciju. Protams, tur bija daudz spēlētāji, kas jau šeit ir spēlējuši, jā, bet es teiktu, jā, mēs noteikti izpildījām savus uzdevumus, ko mēs bijām uzlikuši. Ogre varbūt nebija varbūt atklimatizējusies pēc ceļā, ja var tā teikt, un jā, pirmā spēle bija no tāda ļoti laba mūsu izpildījumā, un varbūt pat pārāk laba, jo pēc tam uz otro un trešo spēli neteikšu, kad bija mazliet nobežījies par motivāciju vai par tādām sajūtām, ka mēs tagad uz vienas kājas varam tur apspēlēt pretinieku, noteikti nē, bet kaut kur tomēr bija jāsaņemās, un pēc tāda rezultātu bija jādabū spēlētājiem motivācija. Tā kā otrā spēle noteikti arī Ogres izpildījumā bija daudz labāk. Diezgan liels arī pārsteigums, ka viņi otro spēli tieši nospēlēja arī fiziskā ziņā daudz labāk un dzīvīgāk bija. Protams, arī diezgan daudz arī taktisko risinājumu pamainīja, kas mums mazliet apgrūtināja gan ieiešanu zonā, gan kaut kādas momentu realizācijas, bet es teiktu tā, ka Ogre nospēlēja noteikti otru spēli, nu, diametrāli pretēju noteikti ar pluszīmi, kas mums noteikti apgrūtināja daudz vienkāršāk uzvarēt. Par trešo spēli runājot, nu, kā lai precīzāk pasaka, tāda diezgan liela gaļas mašīna, jā, ko varbūt atļāva arī tiesneši šajās sērijās, jā, kas manuprāt, nu, jā, playoffam ir jābūt mazliet citādākam, varbūt no tā, ka mēs ļaujam mazliet spēlēt agresīvāk, varbūt mazliet asāk, bet noteikti, es teiktu, tāds mazs akmentiņš noteikti tiesnešu virzienā, kad ir jābūt noteikti playoffam kvalitātei arī tiesnešu izpildījumā, un nu, tas mazliet patraucēja spēlēt kvalitīvāk. Es teiktu, jā, tāda gaļas mašīna, kur mēs tomēr arī beigās izturējām Ogrē, visu cieņu Ogrē, jā, viņi arī gāja, spēlēja uz uzvaru un neko nesaka par kaut kādām rūpībām vai kaut ko, nē, katrs mēs gribam uzvarēt, viss ir forši, viss kārtībā, jā, bet šeit, nu, tāds raksturs un cīņa, jā, nu, mums tie jaunieši varbūt vēl līdz galam nav gatavi, bet pateicoties tādiem spēlētājiem kā Sandim Lēvaldam, kā Kristapam Ošervicam, kurš noteikti ir devs pilnīgi citu tādu iekšēju mikroklimatu tieši arī vīrišķības ziņā, kas mums, nu, ļoti, tagad jau no 2 sezonas ir visu laiku pietrūcis, jā, tad tiešām paldies arī Kristapam par ieguldīto, un kad arī tā 3. spēle tika izcīnītā, nu, lielā mērā pateicoties arī Kristapu Ošervicu faktoram. Pēc pusfināla mums tagad sakojas praktiski 2 nedēļu pauzīte, iespēja atkal droši vien sakārtoties, pārkārtoties, bet kā tu jūties, kāds ir komandas tas kaujinieciskuma noskaņojums ģērbtuvē? Vai šobrīd jau ir jūtams, ka tu daļai stūri jau būs pusfināla spēles un ka tās ir sezonas atbildīgākās spēles, vai pagaidām puiši vairāk vai mazāk ir mierīgi un to kaujinieciskumu liks ārā tieši tajā svarīgākajā brīdī spēles laikā? Zin kā, man tā divējādi, tu saki tagad mierīgi, jā. Protams, tas tāds labs vārds, jā, iziet ārā, tu esi mierīgs, bet kaut kur ik pa laikam gribās, lai tomēr ir tas mazliet tas satraukums un tā atbildība, jā, jo tas satraukums tomēr arī dod to atbildības, man liekas, sajūtu. Un līdz ar to, protams, ik pa laikam mums sanāk aprunāties, pārunāt šīs lietas, radīt to motivāciju, bet kā jau minēju iepriekš arī par iepriekšējām 4. fināla spēlēm, tad nu, uz doto brīdi arī tāds spēlētājs kā Sandis Lēvalds un Kristaps Ošervics izdara arī mazliet to treneru darbu, kad, ja neesmu klāt, tad viņi ir tie, kas noteikti šo komandu motivē vairāk. Un mēs to mērķi, protams, visi zinām, ka šogad šī ir Arēna Rīga, un līdz šim mums nav sanācis ne virslīgas spēlēs, ne pirmās līgas statusā aizsniegties līdz šim mērķim. Tad šogad nu, vēl ir 3 spēles, lai līdz tam tiktu, un šie spēlētāji noteikti ir tie, kas man trenera procesā noteikti palīdz komandu motivēt un sagatavot. Tas, ka mēs zinām, ko darīt, kā darīt, jā, bet tā ir teorija un ir noteikti tas jāizdara ar darbu laukumā. Tas, protams, parādīs spēles, pēc treniņa procesa, protams, mēs izskatāmies labi un sanāk kaut kādas iestrādes, jā, bet izejot laukumā spēļu laikā, nu, tās ir cits atkal emocijas, tie ir skatītāji, tas ir pretinieks, un tad jau kaujas režīmā to ir daudz vieglāk redzēt. Pagājušo gadu aizvadījām pusfinālu, toreiz tas bija neveiksmīgs, un īsi pirms ieslēdzām vēl šo ierakstu, tieši pārunājām, ka arī tev pašam personīgi pagājuši gadu tas bija 1. pusfināls kā komandas galvenajiem trenerim. Kādas ir tās galvenās mācības vai atziņas no pagājušā gada, ko varbūt ņemt un vērst par labu tieši šogad, lai šis pusfināls mums aizētu tajā gultnē, kādā mēs to visvairāk vēlamies? Jā, nu, tā kā jau mēs te runājām aizkadrā, tad pieaugušo komandai Liepājā šis ir 2. pusfināls. Jā. Ar virslīgu mums tas nekad netika sasniegts, un vienmēr 4. finālā esam izstājušies. Tad pēdējos 2 gadus, lai gan līmeni zemāk, bet mēs spēlējam pusfinālā, un arī šajā līgā tas ir nozīmīgi priekš mums. Un, es teiktu, tāda viena mācība, kas tika saprast ar pagājušo sezonu, kad mēs piekāpāmies grobiņas komandai, mēs jau esam uzlabojuši. Mēs esam piesaistījuši 2 pieredzējušus spēlētājus klāt. Jā, un es teiktu, ka tā ir noteikti viena no lielām atslēgām, jo pagājušajā gadā praktiski nu, mēs spēlējam ar tādu jauniešu sastāvu, kuri nu, tomēr pret grobiņas spēlētājiem, kuriem ir ļoti liela virslīgas pieredze, arī jau gadu skaits nav tas mazais, un līdz ar to nu, tur tiešām spēlēja tādi veči pret jauniešiem, un no mums tās rokas tomēr pagājuši gadu nu, diezgan nodarbēja. Jā. Protams, arī priecēja, kad šogad ir mazliet pamainījies arī formāts playoffam, jā, kad 1. 2. komandām nav jāgaida 4. fināls spēles bez spēlēm, un uzreiz tiek pusfinālā, kā tas bija pagājuši gadu, tad šogad mēs jau ņemam dalību no 4. fināla, līdz ar to mēs neesam izsist arī no spēļu ritma. Protams, sezonas gaitā nu, bija arī tādi posmi, jā, kur 3 nedēļas bija brīvs, un līdz ar to tas spēļu ritms arī mums bija augšā lejā, un to varēja just arī komandas sniegumā. Jā, ja tas bija tā, katru nedēļu ir spēlē, komanda noteikti spēlē daudz labāk, jā, bet ja ir šie te pārtraukumi 2–3 nedēļu garumā, jā, bez spēlēm, nu, tad komanda arī, nu, tomēr spēlēja daudz sliktāk un nebija tas spēļu ritms, tad šogad mēs noteikti esam priecīgi par to, ka ir 4. fināla sērija, kur esam tikuši arī pāri, un Un kā jau minēju no iepriekšējās sezonas, jā, nu tad noteikti spēļu ritms ir, tas ir labi pirms pusfināla spēles, un otrais esam ieguvuši, kā jau minējušos, divus pieredzējušos spēlētājus, kā Sandis Lēvalds, kā Kristaps Ošervics, kur ar viņu pieredzi noteikti mēs izskatāmies daudz citādāk, es teiktu nevis citādāk, bet labāk. Noteikti, protams, žēl, ka mums ir izkrits tāds spēlētājs kā Dainis Mašnikovs, jā, kurš, diemžēl, ir sarauts krustiniskās saites, bet mēs jau runājām ar tiem spēlētājiem, kas uz doto brīdi ir ieņēmuši Daina vietu, jā, kad tie spēlētāji uz doto brīdi arī rāda atzīstam sniegumu. Tā kā no pagājušās sezonas ir paņemtas tādā, nu, kā saka, tā skarbā maizīte, un es domāju, ka mēs esam atraduši tās lietas, ko vajadzētu uzlabot pirms pusfināla sērijas. Ļoti labi, un pie šī mazliet turpinot, pretī stāsies komanda, ar kuru, ja manā pierakstu kladīti nemelo, tad kurši nekad nav spēlējuši, vai varbūt tiešām pirms 15–20 gadiem, bet tiešām nekur neatrada nekādu informāciju. Komanda, kas ir bijusi viena no vadošajām pirmās līgas austrumu galā, piekāpušais praktiski tabulas ziņā tikai Jõgevas komandai, kas ir bijusi vadošā tajā krastā. Ko mēs vispār zinām par šo komandu? Kas ir tas, ko tu vari kā treneris iedot spēlētājiem, varbūt šobrīd arī atklāt mazliet mūsu skatītājiem? Nu, laikam jāsaka, ka tas austrumu gals ir tāds spēka gals. Jā, tur vairāk laikam tās komandas, ir sevišķi tās, kas cīnās par vietu virslīgā, nu, viņas ir vairāk tādas tendētas uz tādu spēka spēli, uz agresīvu spēli, bet paskatoties arī Valkas spēles ierakstos, nu var teikt arī, kad tā ir viņu tendence spēlēt daudz uz vārtiem, daudz uz vārtu arī priekšu un tādu spēku spēli pielietot. Protams, tas mūsu plus noteikti būtu, teiksim, ātra spēle, jā. Bet Valkai noteikti arī ir pietiekami daudz spēlētāji, kas spēj gūt vārtus, jā, un kā jau minēja arī te mūsu sapulcēs, jā, tad tas Valkas spēks noteikti ir tā tendence uz vārtiem, jā, kas bieži vien daudzām komandām pietrūkst, jā, ja ir kaut kādas kombinācijas, bet tu nespēji uzmest pa vārtiem vai apdraudēt vārdus, nu, no tādas spēles īsti jēgas nav, vai ne, bet ja tas iet kopā vēl ar daudz metieniem, ar daudz vārtu apdraudēšanu un arī gūtajiem vārtiem, tad šis noteikti ir tas Valkas spēks, jā, kā jau minēju, mēs nekad neesam spēlējuši ar Valku, tas arī padara sēriju, varbūt arī tādu mazliet noslēpumaināk un interesantāk, jā, bet nu, uz doto brīdi ir pieejams internetā dažādas lietas, jā, tāpat tās arī var apskatīties jebkuru Valkas spēli, tā kā mēs pietiekam daudz esam iepazinuši arī Valku pēc mūsu uzvarētās Ogres sērijas, un līdz ar to es domāju, ka mēs būsim pietiekami gatavi tam piedāvātam Valkas spēles stilam. Jau pieminēja, ka notiek komandā mazās sapulcītes par to, lai iepazīstinātu mazliet ar pretinieku, par to, ka tiek skatīti spēļu video. Kāds tad kopumā ir šis gatavošanās process tieši pusfinālam un paraksturā varbūt to šo nedēļu, kas ar komandu kopā tiek darīts, lai būtu gatavi uz sestdienas un svētdienas cīņā? Es teiktu, viņš baigi nemainās salīdzinot ar regulāro čempionātu. Vienīgā izmaiņa, kas ir, mēs tagad noteikti tieši video analīzēs liekam vairāk uzsvaru uz pretinieku, apskatāmies spēcīgās un vājās viņu puses, jā, un tā ir vairāk un mazāk tāda vienīgā lieta, kas varbūt ir pamainījusies, jā, varbūt video analīze varbūt nav reiz nedēļā, bet varbūt pat ir 2 reizes nedēļā, un tā ir tāda vienīgā izmaiņa, jā, tie paši 5 treniņu nedēļā, viens treniņš no tiem ir ar fizisko sagatavotību un attiecīgi arī nedēļas nogalē 2 mači, tā kā trenējamies un spēlējam katru dienu nedēļā, diezgan tāda, nu, profesionāla pieeja, tā kā es teiktu, daram visu, lai mēs šo mērķi sasniegtu un lai nav pēc tam nožēla, kad kāds treniņš tik izlaists vai neizdarīts, jā, un tā kā noteikti mums ir visiem viens mērķis gan spēlētājiem, gan organizācijai, jā, sasniegt šo arēnu. Un, ja netiksim tur, tad noteikti būs diezgan liela vilšanās sajūta, tāpēc daram visu, lai tas nenotiktu. Ņemot vērā, ka mūsu komandā ir 2 bijušie Valkas florbolisti, kas ir Dainis Mašnikovs un Klaids Maļcevs, vai esi konkrēti ar viņiem aprunājies par to, kā viņi saredz savu bijušo komandu, kas varbūt ir lietas, ko nevienmēr var video pamanīt un kaut kādām mazām niansītēm, kas var nākt par labu pēc tam spēlējot par šo pretinieku? tā pa lielam baigi mēs neesam runājuši par to, kas ir Valka un kā ir Valka. Protams, atnākot viņiem šeit, nu vairāk Dainis, jā, Klaids jau vairākus gadus ir, teiksim, ar kocēnu pierakstu bijis, un līdz ar to Valkas pieraksts viņam jau diezgan sen nav. Tad vairāk tur tādas sadzīviskās lietas, gan kā treņu process varbūt tiek aizdīts, kādas ir mikroklimats vai kaut kas tam līdzīgs, bet noteikti laikam jau to, ko es arī spēles laikā pamanījis esmu no iepriekšējiem gadiem, ja mēs runājam kaut kur Valku redzot iepriekšējos gadus, tad es teiktu, laikam Valkai man vismaz tā izskatās, ka tas mikroklimats šogad viņiem ir daudz labāks, daudz foršāks, un līdz ar to es domāju, ka viņi arī varētu būt arī bīstamāks pretinieks kā iepriekšējos gadus. Agrāk man likās, ka tur vairāk tādas kaut kādas šķelšanās, dalīšanās, kā jau varbūt visos kolektīvos ir, jā, kad šogad izskatās viņa tāda simpātiskā komanda, saliedētā komanda, bet varbūt tas ir mans tāds subjektīvais viedoklis. Bet tā kopumā ne ar Klaidu, ne ar Daini kaut kādas tehniskās vai taktiskās nianses baigi nav nekas runāts. Jā. Kā jau minēju, mums ir pieejams viņu spēles un apskatamies, kādu viņi izskatās, ko viņi dara, kā viņi spēlē. Jā. Tā kā ņemsim noteikti vērā šīs lietas. Ja tev būtu jānosauc, piemēram, 3 vai 5 lietas, kas tavuprāt varētu kļūt par izšķirošajām šajā pusfināla sērijā, lai svara kausus nosvērtu par labu mums un tieši mēs dotos uz lielo superfinālu Arēnā Rīga. Kas būs tie atslēgas vai pieturpunkti, pie kā būs šodien? Visvairāk jāpiedomā sērijas garumā. To, ko es jau minēju par šiem te pieredzējušiem spēlētājiem, es domāju, kad Valkai nav tādi spēlētāji kā Sandis Lēvalds un Kristaps Ošervics. Viennozīmīgi. Jā, viņiem ir labi spēlētāji, viņiem arī ir izteikti līderi, kas spēja gūt vārtus, bet es teiktu, ka tas šo 2 spēlētāju līmenis, es teiktu, ka varbūt ir tādu solīti augstāks. Tas varētu izšķirt kaut kādos izšķirošos brīžos, jā, kad tur var nospēlēt šie spēlētāji labāk. Noteikti vērtēju, ka tas sastāv dziļums mums ir, es domāju, ka mazliet lielāks un labāks par Valkas komandu. Noteikti arī, es teiktu, ka fiziskā kondīcija varētu būt arī mūsu pusē, bet ar piebildi noteikti spēku spēlē, vārtu priekšu, noteikti mums ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem pret Valku, jo tā ir tā dominējošā lieta, kas ir Valkai noteikti ļoti, ļoti liels plus, un mēs noteikti respektējam Valkas komandu. Bet izdarot, es domāju, ka izdarot savas lietas, mums vajadzētu būt šī te pāra favorītiem, bet joprojām, ko es uzsvēru, respektējot Valkas sniegumu, arī šogad viņi ir uzvarējuši to pašu, ja nemaldos, Jõgevu savā mājaslaikam laukumā vai izbraukumā, neatceros tagad. Bet līdz ar to, jā, Valka māk spēlēt florbolu un play-offā, kā jau mēs bieži vien minam, jā, tur taktikai un tehnikai bieži vien ir mazāk nozīme nekā raksturu lietām, jā, un es domāju, ka Valkai ir pietiekami daudz pieredzējušu rūdītu veču, kas var arī labi play-offā parādīt sev, jā, tā kā mums ir jārespektē pretinieks, bet jādara noteikti savas labākās lietas, un tad jau tā sērija var noslēgties noteikti mums par labu. Pēc visa dzirdētā izklausās, ka mūs sagaida patiešām aizraujoša sērija ar lielisku, iespējams, intrigu katrā no spēlēm, katrā no periodiem, varbūt katrā pat no nomaiņām. Sērijas formāts paredz, ka spēlēsim līdz 3 uzvarām. Pirmās 2 spēles paredzētas Kocēnos, kur Valkas komanda aizvadīs savas, tā var teikt, mājas spēles. Pēc tam, ja tas ir nepieciešams, tad 3. un 4. spēle attiecīgi varētu būt Liepājā, un 5. atkal tas būtu izbraukumā. Bet dodoties uz Kocēniem šonedēļ, tā ir sestdiena un svētdiena, kāds būs komandas uzdevums pirmajās spēlēs? Ar ko tu būsi apmierināts, ar kādu rezultātu? Jo skaidrs, ka gribētu mēs 2 uzvaras, bet kas ir tas, ko tiešām sagaida no šīm cīņām? Ja tā var izteikties, gribētos noslēgt sēriju Liepājā. Tā kā šo rēbus es tev vai pārējiem skatītājiem var iedot atrisināt, jā, bet gribētos, lai šī sērija pabeidzās Liepājā. Lai mēs nedotos 5. spēlē uz Kocēniem. Protams, es runāju par pozitīvu iznākumu, un noteikti gribētos vismaz 1 uzvaru atvest mājās. Protams, priecīgi un gandrīt būtu, ja tās būtu 2 uzvaras. Katra spēle mēs noteikti ejam laukumā un domājam tikai par to spēli, līdz ar to tagad fokusā mēs runājam par sestdienas spēli, lai mēs tā esam gatavi, lai mēs noteikti parādam labu sniegumu un sajūtam pārliecību uz visu sēriju. Jā, tas ir noteikti ļoti, ļoti būtiski, lai nav kaut kādas neizdarītas lietas, kur tā pirmā spēle var iedragāt kaut kādu pārliecību. Gribās tiešām to pirmo spēli nospēlēt. Līdzīgi kā varbūt ceturdaļfinālā pirmā spēle pret Ogru, līdz ar to tu iegūst tādu pārliecību par saviem spēkiem. Jā. Protams, es domāju, ka Valka darīs visu iespējamo, lai tas nenotiktu, un tas ir tikai normāli. Jā. Noteikti otra lieta, ko gribētos redzēt arī kocēnos, protams, saprot, ka Valka nespēlē savā laukumā, un, diemžēl, šis lēmums vairāk arī ir pieņems arī ar federācijas noteikumiem, un ja mēs spēlējam visu sezonu uz 40x20 izmēru laukumiem, tad mēs šo kvalitāti gribam saglabāt arī playoffā, un tāpēc, diemžēl, arī Valkai tik liekt spēles aizvadīt Valkas laukumā, jā, bet ļoti, ļoti ceru, ka arī Valkas līdzvitēji būs atbraukuši kuplā skaitā uz Kocēniem, lai šī atmosfēra būtu ļoti, ļoti tuvu tādai atmosfērai, varbūt kā, protams, mēs varbūt nesagaidīsim, bet ko izpildīja Valmieras līdzvitēji un Rubenes līdzvitēji pēdējā 7. Spēlē un arī visā sērijā bija bauda skatīties tiešām šos florbola svētkus Kocēnos un Valmierā, jā, un ne tikai. Tad līdz ar to, jā, man noteikti būtu gandrījums, ja arī Kocēnu zāli piepildītos pietiekam pilna un ja arī Liepainieki atbraukt šo tālo ceļu, jā, un līdz ar to noteikti, jā, mēs gatavojamies sestdienas mačam uz doto brīdi, nedomājam par sēriju, bet sestdienas mačā gribētos ielikt pārliecību visai sērijai. Tieši nobeigt mūsu sarunu vēlējos ar jautājumiem vai ievirzošu tēmu par skatītājiem. Ceturtajā fināla spēles Liepājā bija, ja tā var teikt, izpārdot līdz pēdējai biļetei, manēža bija pilna, bija forša atmosfēra pēc vārtu gūmiem. Tu vari redzēt, ka visi dzīvo līdz, lec kājās un tiešām izbauda tos florbola svētkus, un tā spēle Ogrē varbūt daudziem palika, tā neredzēta, bet man bija tā iespēja noskatīties spēle arī ierakstā, un es tiešām varu teikt, ka pat varbūt maz skaitliskā sastāvā mūsu līdzjutēji, man šeit Ogrē arī padarīja izcilu darbiņu, un pie situācijas, kad bija tā pakaļdzīšanās no 1-4, manuprāt, arī viņiem bija pietiekami liels tāds ieguldījums, lai komandā sasniegtu to, kas bija jāpaveic. Jā, un ir tāda interesanta bilde nobildēta 3 minūtes pirms spēles sākuma, jā, kad Ogrē tribīnēs ir tikai mūsu skatītāji. Jā, mazliet žēl, protams, Ogres komanda varbūt, jā, bet prieks par mūsu komandu. Nerunāsim par pretiniekiem, bet prieks par mūsu komandu, ka mums ir tāda līdzvitēja, ka mums ir arī tādi ļoti lieli fanāti, jā, kas dodas ne tikai šeit manēžā atbalstīt mūs, bet arī izbraukumu spēlēs. Tā kā milzīgi pateicīgi arī viņiem, un ceru, ka arī pusfināla sērijā mums būs šāds atbalsts, jo tas tomēr dod ļoti lielu enerģiju tajos grūtajos brīžos, un es domāju, arī Ogrē tas bija viens no faktoriem arī, kāpēc šī uzvara tika izcīnīta, nevis mēs turpinājām viņu varbūt arī vēl 4. Spēlē, varbūt vēl pat 5. Spēlē, jā, kad šis te, tomēr uzmundrinājums, adrenalīns un atbalsts no līdzjutējiem bija ļoti, ļoti jūtams, un mēs to jūtam, mēs to viņiem varam nodot, jā, tā ka tas noteikti mums dod papildus spēlētājs un spēka laukumā, jā, un tā kā es ļoti, ļoti ceru arī, kad gan Kocēnos, gan, protams, ir Liepājā, mums šie līdzjutēji priecēs, un arī tāpatās es ļoti, ļoti ceru, ka arī Valkas līdzjutēji būs klāt, un kas arī tomēr rada šo sajūtu, kad tas pretinieks arī ir ar līdzjutējiem, ka viņš ir nozīmīgs, un līdz ar to tā spēle ir pavisam citādāka.